Šis ir BMW 640 Turbo. Vēl tikai pietrūkst dziesmas, te tak ir Bang & Olufsen mūzikas sistēma. Viss ti patika mietāk, ti prosti padaiti ka mietā. Ja znaju, būdīt naši, eta lieta. Viss ti vajāda, viss ti vajāda. Vso, bez tibē mietāk, liču tibē slūk. Melni Alcantaras griesti, panorāmas lūka. Tirgus vērtība šai automašīnai ir 20 000 eiro, bet pie mums 14 990 eiro. Ir maza niancīta. BMW 640 pozitīvās nianses ir ļoti daudz. Šeit ir head-up displays, ādas panelis, M-paka visur, kur redzam. Ventilējuma krēsli ar atmiņu. Starp citu krāsu ir karbona švarts. Es nezinu, kas ir Akrapoviča izplūdes sistēma, bet... Nianses ir vizuāls, nevis tehnisks. Atsauksies uz šo video, tev būs 1000 eiro atlaide. Brauc pie mums uz Raudas ielu 23 Rīgā. Gaidām!